Esiet sveicināti nedēļas vidū. Jauno gadu virtuvē mēs sākām ar drosmīgiem sapņiem un pasaules apceļošanu. Ar ko šiem piedzīvojumiem tālās pasaules zemēs un tepat Sabilē mēs turpinām šodien. Jo pie mums ciemos Roziņa Namiņa idejas autore Ieva Lāce. Man ir ļoti liels prieks tevi redzēt mūsu virtuvē. Es esmu ciemojusies pie tevis tavā baltajā roziņinam virtuvē, un šodien tu esi pie mums dzeltenās krāsās. Mm-hmm, un tu esi pilnīgi arī ienesusi dzeltenas krāsas šeit. Izstāst, kā tu esi nokļuvusi Sabilē, jo oriģināli tu esi no Liepājas. Mm-hmm. Nu, jā, ir tā, ka mana vecāja mamma ir divi dēli, mans tētis un mans onkuls. Un... Mana vecā mamma ar veco tēvu tātad nāk no Sabiles, viena puse, un mans onkulis ir palicis Sabilē. Māris Lācis, kurš ir Sabiles gids un veterinārārs un kolorīta personība. Un mans tētis savukārt iepriecējās Liepājā. Un tas ir tur, kur es uzaugu un kur es dzīvoju, bet nu, tad bērnībā mūs regulāri sūtīja uz Sabili, tā teikt, ar māsu vai nu vienu vai nu otru. Padzīvot tur, un Sabilī man tāda vasaras, nu, bērnības garšas un smaržas, kur tur ir miļā vecmāmiņa, kas izvāra ķīseli un aizsūta zemenēs un bulciņas pērk un krustās. Viņa sauc par Māronkolu, kurš vienmēr ņēma līdz pie saviem dzīvniekiem ārstēt, un tad mums bija grafika, pie kuriem suņiem, kaķiem mēs brauksim, un viņš bija lielais veterinārārsts, es biju mazais veterinārārsts, man bija savs halāts, un tāds papīrs, kuras pierakstīja suņu vārdus, tur Rembo, zaļajā mājā, tur divas šprices un tādas lietas. Sabila palikusi tādā mana brīvdienu vieta, kur es braucu ciemos pie saviem radiniekiem. Un tad šajā, nu, jau aizvadītajā gadā man dzīvē bija pārmaiņas. Es nolēmu tā kā doties prom no Rīgas, kur es strādāju, kur es dzīvoju, un paņemt pusgadu brīvu laiku sev. Padarīt lietas, kas patīk tikai man un padzīvot sev. Un jā, tad ir Sabila šī te māja, kur dzīvoja mani vecmāmiņa un šobrīd dzīvo Māronkols. Un mums ir kaķis, un tad mēs tur mitinamies, dzīvojam. Un tā es nonācu Sabilē. Jā, nu tā aktīvāk, tā vairāk šobrīd. Un tad, nu kā jebkurā pilsētā, kur es nonāku, vai vietā, kur es nonāku, es mēģinu saprast, kas šeit ir, tā teikt, nu vairāk. Kādi cilvēki, ko viņi dara, kas viņus interesē, bet man arī pašai dabā ir tā, ka man patīk sakārtot lietas, man patīk, kad lietas notiek un kad pareizās lietas notiek. Un tad nu pamazām, protams, ir Sabili vienmēr izceļās ar kultūras namu un ar kultūras namu cilvēkiem un notikumiem, man liekas, tas tāds arī tāds virzītājs pars. Bet es ļoti pati ļoti labi zinu, kā tas ir, kad vienā mirklī sagurst. Un līdzīgi man likās arī, ka vajadzētu izdarīt kaut kā tā, lai nav visu laiku visu uz kultūras tam pleciem, kad es arī varētu izveidot kādu projektu vai kādu, nezinu, kādu brīnumu namiņu, kaut ko ļoti skaistu, lai tas ir arī tiem cilvēkiem, kuri aktīvi jau kaut ko dara, lai arī viņiem ir kāds pārsteigums un prieks. Vai Roziņa namiņš tev ļāvi no citas puses iepazīt sabilniekus? O, jā, pilnīgi noteikti. Es tagad zinu daudzas personāžas, un man ļoti patīk. Es tā klusiņā, vīznībā, tajā namiņā. Man ir tāda katru dienu teātra izrāde. Bet, nu, es nesaku, ka es esmu atnāku uz teātra izrāde, bet, nu, viņi tur dabīgi arī notiek, jo ienāk kāds cilvēks, un man ļoti patīk, ka, piemēram, ir mums tāds superīgs vīrietis, kurš ienes savu mīļdzīvnieciņu Gustiņu. Un tad viņš uzzvan un saka, Gustiņam šodien jānāk ir uz darbu vai nē, būs bērni vai nebūs. Un tāds, jā, Gustiņam jānāk uz darbu, labi. Un tad viņš atnes, un tad no rīta vai vakarā viņš atnāk un salāt lapas, Gustiņš apēda vai neapēda, nu tādas lietas. Un sievietes dažādas, un bērni, un tās attiecības, un tur čigāna puikas, kad ienāk, un kā visu uzreiz, re, kur čigāna puikas ienāk. Nu, un tur arī ir dažādi, ir labi un netik labi, un tad tās visas reakcijas, un tas tā ļoti interesanti. Un es ar tos personāžus nezinu, tur katram ir kaut kāds stāsts, un es esmu tā kā iekāpusi šīs teātra izrādes otrajā cēlienā, un es nezinu to pirmo daļu. Un tad nu, man ir vai nevi jāizdomā pašai, vai jāuzmina, vai jāprecizē, kā tad labāk. Un, protams, kā
katrā mazā pilsētā katram ir sava versija par cilvēkiem un lietām un notikumiem. Bet, kas man ļoti patīk, kad visi šie te stāsti, lai vai kā tur ir kaut kāda viedokļa, viņi vienmēr ir tādi mīlestības pilni un neko sliktu es neesmu dzirdējis un tādā lielākā izpratnē. Un vienmēr tāda ļoti liela mīlestība šajos cilvēkos un saviniekos. Un ja kaut kas vajadzēs, tad vienmēr viss būs klāt. Un tas man šajos cilvēkos ļoti patīk un es ļoti novērtēju. Un arī tas, kad es esmu ļoti pieņemta, jūtos kā mājās Sabelē. Jo es it kā esmu, bet savā ziņā arī neesmu. Es esmu tādā uzlecošā zvaigzne, kas bija, aizbrauca, atbrauca, kaut kur bija, dzirdējām, jā, zinām, bet nezinām. Un tā ka mēs sapazīstamies no jauna. Gustiņš ir kaut kas dzīves? Jā, Gustiņš ir jūras cūciņa. Jā. Un tas ir Vilnis, muzikants, un kurš atnes savu lielāko mīlulu un tiešām redzēt, cik ļoti viņš viņu mīl. Un tad maziņu jūras cūciņu, pārnes uz darbu. Pēc Ziemassvētkiem mēs satikāmies mērķklase, viņa saucās Roziņa namiņā. Un to vadīja Terēza Riekstiņa. Mm-hmm. Un viņai arī tev ir jautājums šodien, un tas jautājums ir, kur tu smelies savu pozitīvismu ikdienā? Mazos priekos. Tā būtu tāda īsta atbilde. Man patīk dzīvot. Ļoti patīk dzīvot. Man patīk, kad kaut kas notiek, kad ir kaut kāds prieciņš lielāks vai mazāks. Un es arī, es kaut kā māku to saskatīt. Un ilgus gadus es domāju, es tā vēroju cilvēks, un es domāju, ka jā, man kaut kādā nav tāds negatīvisma gēns, citiem cilvēkiem dabīgi ir, un man nav. Un es pat vienreiz runāju kaut kādu psihologu vai tādu ekspertu tajā visā, un es viņam jautāju, var tā būt, ka cilvēkam vienkārši nav, neredzēt, reku, tumšās lietas vai kaut kādas sliktās īpašības vai dusmas un tā tālāk. Un mums bija tāda garāka saruna, un viņš teica, un kad, protams, ir cilvēki, kuram ir kaut kādas dozās ir, cilvēku tipi, un tur negatīvāki, pozitīvāki, tur skumjāki un tā tālāk. Un protams, es esmu pie tā pozitīvākā tipa jau dabīgi, bet es ar savā ziņā to apzināt esmu kopus un izkopus sevi, kad ir situācijas, jā, ir varbūt netika laba, bet es uz viņu izdzīvoju, nolieku malā un visu un fokusējos uz labo lietu. Jo, manuprāt, Latvijā tas savādāk īsti nevar. Jā, tas mums ir dabīgi, mums ir daudz tumšie gadalaiki. Un arī cilvēkiem ir nosacīti tas skatu punkts tāds, ka viņi labāk grib parunāt par to, kā skumji iet vai kas nav, nevis to, kas ir. Tā. Dažkārt tas ir man pa daudz tas pozitīvisms. Tāpēc tā ir cilvēki, kuriem vienkārši nevar tik daudz izturēt. Es saprotu. Brīdī, kad Roziņa namiņa durvis vērās vaļā, tu biji Brazīlijā. Ko tu tur darīji? Tad, kad es devos prom no sava darbiņa Rīgā, nolēmu, ka tagad man būs brīvais laiks. Es nolēmu, ka es gribu doties ceļojumā. Savā ceļojumā izkāpt no komforta zonas, jo es esmu pirms tam ļoti daudz ceļojusi, bet es gribēju kaut ko tikai sev un jaunu vietu un tiešām arī lielu valsti, kuras nekad neesmu bijusi, kas runā pilnīgi svešā valodā. Un es gribēju doties bez jebkāda plāna ar karti rokā. Bez telefoniem, bez nekādām tehnoloģijām, un tikai doties tur, kur deguns rāda. Un tad man bija tāds sapnis, ka tā varētu būt Brazīlija, bet tas likās diezgan nereāli, gan izmaksu ziņā, gan attālumā laikā un visā pārējā. Bet tad es tā domāju, es to domu palaidu, ka man varētu nokrist biļeti no gaisa. Tā vienkārši kaut kā notika. Un savā ziņā tā arī bija. Man tiešām pēc kāda laicīja nokrita biļeti no gaisa. Dīvainā pasaku veidā, bet jā, es biju situācijā, kurā kādai sievietei bija biļete trijām personām, divas viņa izmantoja pati, viņai ir viena biļete uz jebkuru pasaules vietu par ļoti, ļoti simbolisku samaksu, un tā kā neviens nekur viens neceļoja, tad viņa teica, tad varbūt kādam vajag biļeti, un tāds, reku, es, man lūdzu. Un tur bija noteikumi, ka viņi ir jāizlai to līdz decembra vidu. Un tāpēc Sāris sanāca, kad radās Roziņa namiņš, un redzās arī mans ceļojums, un tad bija jāpieno. Jā, un tā es nonācu Brazīlijā, un mēnesi klīdu tur, un esmu ļoti priecīgi, kad es to izdarīju. Bet tev nebija baili, jo Brazīlija tomēr nav valsts, kur ir tā ļoti droši vienam tīpaši sievietei doties apkārt. Kā lai to pasaka? Jā, bija. Tādā ziņā, ka pirmkārt nevis tikai kaut kādā drošības ziņā, bet
Un drīzāk bija ar sevi diskusija, ko es te tiešām daru viena pati. Jo es atceros, tu sajūtas izkāp ārā no lidostas, man ir mana mugursoma, tā karte. Es par laimu biju rezervējusi naktsmīgi, tā kā pirmajā naktī. Un labi, ka tā jūs gan īsti to neizdarīja. Un es izēju laukā, un ir vēl nakts, un tur tās lidojums tunas. Un es tiešām savu jautāju, kāpēc tieši es gribu ceļot tagad te un man darīt nav ko no sevis. Un tiešām bija, nu, Rozīna namiņa vajag sataisīt kaut kādus darbus, projektus. Un, nu, kāpēc es to daru? Nu, nebija arī kaut kāds mērķis tur redzēt konkrētas vietas vai apceļot reģionus vai kaut ko tādu. Bet beigās es biju ļoti priecīga. Un tā, laikam, tā atbilde bija tā, kā es nezināju valodu, man nācās komunicēt ar cilvēkiem citā veidā. Nācās skatīties viņiem virsū, saprast no acīm, sajust, kāda ir situācija, kur es esmu, vai man tas patīk vai nepatīk, palikt, nepalikt, iet tālāk un tā joprojām. Jā. Ko tu sabiedrniekiem stāstīsi par Brazīliju? Es domāju, ka es jums stāstīšu nedaudz to romantisko pusi, tā kā jau tu šodien izskanēji, kad, kas ir Brazīlija karnevāls un tā tālāk. Nu, tāpēc, ka tas ir, manuprāt, tas stāsts, ko visi savā ziņā grib dzirdēt un arī vajag dzirdēt. Nu, to skaisto, to, ka pasaule ir liela un Brazīlija ir ļoti liela, tur ir 220 miljoni iedzīvotāji, nu, milzīga vieta. Un, man liekas, ka tas, ko es nestāstīšu, varbūt ir cik tas prasīja no manis daudz, tāpēc, ka man liekas, cilvēki gribas, nu, tādā cevišķi stabilē un tādā, nu, tādā stāstu vakarā dzirdēt par to, ko tur ēd, kā tur ir augļi, kā cilvēki ģerbjās, vai kaut kas interesants notika, jautrākais stāsts un tādas lietas. Jā, jo es arī biju puslaiku Brazīlijas tā kā vidienē un otru pusi Amazonas džungļos. Un tur man bija tādi, jā, tādi savi ceļojumi, ar, darbs ar augiem, jo man ļoti interesē arī augi un tāda enerģija pasaula, man likās, o, tā bija tāda skaista dāvana man pašai. Vai tev izdevās satikt arī Brazīlijas dzīvniekus? Drīzāk Amazonas dzīvniekus, jā, tur man arī stāstīja, es 5 dienas devos dziļi džungļos, lai tā kā pārbaudītu sevi, kā tad man tas tāds dabas mīls un cilvēks, un man te viss patiks un zvēriņi un interesanti un... Un tas viss beidzās ar to, kad 4. Dienā, man liekas, es savu brīvprātī gribēju izrakstīt no tiem džungļiem ārā, jo vakaros tur tarantula zirneklīši, tā teikt, skrien apkārt un tik liela kā plaukstu. Man gribu saka, ne, viņi nekoš, viņiem tikai priekšā tie indīgie zobi, neņem no priekšas. Tas, labi, paldies. Tā, bet jā, protams, dāba tas ir brīnišķīgi. Un tāds jautā par dzīvniekiem, tad jā, man izdevās satikt un man izdevās arī piepildīt tādu savu ļoti, ļoti lielu sapni, tādu bērnības sapni. Jo tad, kad es biju mazāk, man ļoti patika delfīni, un tad es tā romantiski domāju, ka delfīni, viņi tur skaisti lēkā un pasauli glābi, jo es tur zinātnes klasī, kā viņi sazinās ar savu viņiem tāds signāls, ko viņi sūta viens otram, viņi ļoti, ļoti lielā attālumā var dzirdēt, un tad viņi sazinās. Tā kā īziņi sūta viens otram caur jūru. Man likās tas tik interesanti, kā tik inteliģents dzīvnieks, un viņi taču visu jūt, un viņam var pateikt, tur fliper atnāca pie manis, un viņi arī atpeldi, un tā, un, nu, kā bērnam. Un tagad, kad es esmu, nu, jau tā kā pieaugusi, tad es skatos tās bildes citreiz, ko cilvēki ieliek tur sociālos mēdījos, kur viņi ir ar dzīvniekiem zoodārzos vai tādos parkos, un man tas liekas savā ziņā skumi, jo delfīns, nu, piemēram, pats par sevi ir tāds ļoti komunikāblis dzīvnieks, un viņš ar, pat ja ir iesprostots, viņš vienmēr mēģinās būt priecīgs un lēkās, un viņš ir rotaļīgs, un viņam patīk spēlēties, un tā, bet tas nav pareizi, jo dzīvniekam, dabas dzīvniekam ir jābūt brīvā dabā. Nu, lūk, un tad Amazonas džungļos ir Amazonas upē, izrādās ir rozā delfīni brīvajā dabā. Un tad bija tāds rīts, kad ir 4 pūkstens no rīta, un mums ir iespēja doties skatīties saulēktu. Un gids saka, nu varbūt, ka te izliks kāds flippers, jo, nu, ja jūs būsiet klusi un mierīgi, tad vispār mums rozā delfīna ir. Un es sēžu un gaidu un atceros, nu, to savu, to bērnības, nu, to prieku, tu gaidu, nu, lūdzu, parādies, lūdzu, esi. Un pēc kādas pusstundas tiešām kaut kur tālumā nāk tie rozā delfīni, nu, tā viens un otrs, bet, nu, tāda ar lielu distanci. Un tāda sajūsma, ka, ir rozā delfīns. Un tie gīdi, viņi ir tur izauguši, tādi džungļu puiši, nu, pēc tam vienkārši, izmēr, lauku puiši tur. Un viņi smējoties saka, nu, ja kāds grib, nu, jūs jau varētu, nu,
ielikt ūdenī tajā Amazonas upē, ielicat iekšā, papeldat uz priekšu, pasitat ar roku šitā ten. Tas delfīnam ir tā kā signāls, ka nu, tu esi draugs un tu tā kā labu vēli un tu viņu sauc un varbūt viņa atnāks. Un es sēžu un domāju, nu jā, labi, tagad tas ūdens ir brūns, es zinu, kas tur iekšā dzīvo, visi krokodīli, čūskas, anakons, visi te dzīvo. Un tā ir dziļa, dziļa upe un liela strauma. Un tā, bet es domāju, bet baigi gribas. Un tad es tiešām tā galvā pārskaitīju, ka nu jā, nu, no sērijas man nav vēl savi bērni, ko tā teikt, kas raudās gaužas asaras, ja tagad es anakonu man nokodīs kāju no sērijas, un tad, nu man nav ko zaudēt, nu labi, nu. Ok, jā, es šeit esmu, es esmu Amazonas vidū, šajā dzīves mirklī un situācijā, un es ģerbos nost, un es tiešām arī gāju peldēt, ielicu tajā ūdenī un papeldēju priekš, un tā arī bija. Tas bija tāds milzīgs laimes mirklis, nu tāds mans personīgs laimes mirklis, kad es tiešām esmu Amazonē, ir šie te delfīni, viņi parādījās aizvien vairāk un vairāk, viņi nāca tuvāk, nu tā nepavisam tuvi, jo nu, tā ir dzīvā daba, tas ir dzīves, savā ziņā, nu, nepieredzināts dzīvnieks. Un, bet man bija sajūta, ka viņi var sajust. Vismaz man pašai bija tāda, nu, tāda, man liekas, tāda vislielākā mīlestība, ko es vien varēju sajust un sūtīt, un tāds, nu, tāda laime, un tiešām pateicība, ka tie dzīvnieki tur ir, un ka viņi joprojām tur ir, un ka viņi var, nu, ar savu esību vienkārši būt tik skaisti, un rozā, un lēkāt, un priecīgi, un tā, un tas bija tāds, man liekas šī ceļojuma tāds viens no tādiem spilgākajiem birkļiem. Un kas interesanti, es iekāpu kaut kādā veidā atpakaļ tajā koka laiviņā, kas arī bija vesels piedzīvojums, jo nu parasti tūris nelec ārā Amazonas upē. Un man tur iestūm iekšā un mēs braucam uz priekšu. Un tie delfīni, viņi mūs pavadīja krietnu gabalu. Viņiem laikam arī patika. Un viņi nevis bija tikai divi, bet viņi uzradās seši vienā mirklī lielāk un mazāk. Un līdz pat tādu to laiviņu mēs iebraucām jau tur, kur mums nu, tā kā mazā pietekā. Un tie gidi teica, ka viņi tur parasti nekad nenāk, ka tas ir tā diezgan interesanti, ka viņi tik tuvu nāk un pavada. Man likās, nu jā, viņam arī gribējās prieciņa. Bet pēc tam, tad, kad tu atgriezies Roziņu un Amiņā, tev nelikās, ka pasaule atkal ir kļuvusi maziņa? Jā, bet es to sajūtu esmu savā ziņā uzturinājis, jo pirms tam es esmu dzīvojis daudzās valstīs. Un katru reizi atgriežoties ir tā, ka es tā kā pārslēdzos. Kad es esmu šeit Latvijā un šeit tajā savā ierastajā vidē, es cenšos nedomāt vispār par to, kas notiek pasaulē. Nu, tādā ziņā, kas ir tālumā, jo savādāk es vienkārši, man liekas, sajūtu prātā. Tas nav iespējams. Ir žēl, bet jā. Jā. Es mēģinu pievērsties tikai un vienīgi tam, kas ir te. Ja šodien mums tur ir namiņā tur darbnīca, tad es uz to arī domāju un gatavojos tikai par tuvākajām dienām. Mēģinu, un tā kā gudri cilvēki saka trenēt to dzīvot šeit un tagad, nu tad kaut kā tā. Ja nu savādāk dzīvoju kaut kādās atmiņās, cik tur bija forši un kā tur cilvēki un daudz un notikumu, nu tas ir tikai stāsts vairāk, tad tā vairs nav īstenība. Mums šodien tev ir jautājums arī no foršajām Sabiles bibliotekāriem. Yeah. Un viņām ir jautājums, kas būs tavs tālākais punkts 2018. Gadā? Ceļojuma ziņā? Es domāju, ka man ir tāds sapnītis aizvest manus vecākus uz Indiju. Es tur esmu dzīvojis, es esmu bijusi Indijā pirms 9 gadiem. Un es gribētu tur atgriezties un aizvest savus vecākus. Jo viņi nav tādi ceļotāji, viņi nekur nav bijuši nu, tā kā ārpus Latvijas tādos lielos ceļojumos. Un tā. Un man liekas, tā būtu tāda skaista dāvana no viņiem. Vai tas izdosies? Nu, redzēsim. Jā, ir nokritīs biļetes no gaisa. Jā. Kā tas mēdz notikt, kā mēs jā, tagad zinām? Jā, tas mēdz notikt. Bet nu, tā kā tur ir vairāk cilvēki iesaistīti, tad parasti tas tā nenotiek. Jo man vairāk cilvēki, nu, man draugi saka, nu jā, es arī gribētu. Saka, nu kā, tev ir jāvēlās biļete, vai nu tev ir, nu tā kā, tici tam, ka nu, notiks brīnums. Un tad jā, brīnums nenotiks. Nu tad arī nenotiks. Nu tad ko darīt? Nu ja tev nenotiek, nu tad tev nenotiek. Nu tad arī nebūs. Bet ja tu gribi, tad arī notiks. Un kurā pasaules malā tu vēl esi dzīvojusi? Pēc vidusskolas man bija tāds liels sapnis daudz ceļot, un to es arī mērķiecīgi gāju visdažādākajos veidos. Man ir bijuši visādi stāsti, kā es nonāku dīvainās vietās. Tāpēc nu, tāda Brazīlija un nokrist biļete no gaisa, tas ir tā, nu, manā pasaulē normāli. Jo, pēc vidusskolas es ar draudzeni piedalījāmies. Mēs atradām arī pilnīgā neprātā, kad ir tāds alternatīvs rallijs Parīz-Dakāra,
kur ir jāpiedalās ar 100 eiro vērtu mašīnu. Mums tikko bija tiesības un baigā vēl, ka jau šitas būs baigais piedzīvojums un šito noteikti varētu. Un tas tiešām tik smieklīgi, nu, jo pretī pieauguši cilvēku, viņiem tik jautri, nu, kad tādas meitenītes atnāk un ko tādas stāsta, ka viņi arī, nu, labi, labi, nu, piedalieties. Mēs tiešām piedalījāmies un savos 18, tāpēc es nonācu, jā, alternatīvā Parīz Dakar rallijā ar 100 tur latu žiguli vai kas mums. Mums bija vesela komanda un ekipāža, un tas baigi pavilkās tajā laikā. Un jā, un tur aizbrauc entās puišu ekipāžas ar žiguļiem mums tā kā līdzi tajā laikā. Un tad es arī izceļoju tur Maroku, Mauritāniju, Senegālu, Gambiju. Un tas man likās, wow, nu tas bija tāds prātu neapturošs lieta, nokļūt Āfrikā. Bet pēcāk dzīvē es esmu tur arī dzīvojusi. Sierra Leone, tā ir dimantu raktīva vieta. Tur es nodzīvoju pusotru gadu. Jā, un arī strādāju nevalstiskā sektorā, cēlu slimnīcas un mācīju bērnus un taisīju programmas viņiem, lai ir naudiņa skolām un izglītībai un tādām lietām. Un tas tā ir laikam tāda vieta, kur es esmu visilgāk bijusi, nu kā dzīves vieta, nu tādā kādā eksotiskā valstī. Un ko es arī saucu vēl joprojām par mājām. Vēl joprojām man nāk Ziemassvētku apsveikumu un sūta bērni, cik viņi ir izauguši lieli un mazi un kā viņiem iet. Un es gaidu un mirkli, kad es aizceļošu pie viņiem un tā. Bet tā ir tā kā, mana pasaule tur, un te viņa nav, bet viņa ir tur. Un tur nodzīvojot, es gribēju mācīties, turpināt mācīties, un es iestājos maģistra programmā. Pēc 3 gadus es otru cītīgi gribēju viņā tikt, un trešajā man izdevās. Un tā programma ir īpaša ar to, ka tie ir 2 gadi. Katrs semestrs notiek citā kontinentā, citā valstī, un dalībnieki ir no katrs no savas valsts. Un sanāk, nu tāds, Viss tāda lielākais, globālākais rosols, ko vien var iedomāties, jo tev ir tavi studiju biedri no 26 citām valstīm, un tu pats visu laiku lec no vienas valsts uz otru. Pusgads man bija Argentīna, pusgads Itālija, pusgads Taizeme un pusgads Vācija, un tad tu visu laiku ceļo to saviem draugiem, kur man bija tad labākā draudzene no Meksikas, Vendija. Un tad Argentīnā mēs dzīvojam kopā ar ķīniešu meitenēm un vācu vienu meiteni un no Dienvidu Āfrikas un tad es kā Latvieta. Un tad tas viss tas globāli skrejošais piedzīvojums, jā, tas bija tāds, nu laikam tāds vislielākais mans ilgtermiņa ceļojums, kurus 2 gadus vienkārši esmu tajā visā Jampadēcī. Bet tāpēc es atgriezos, kad man pietiks. Bet klausoties, cik daudz tu esi darījis, kur tu esi bijis, man... Nu, ir tāda sajūta, ka pretī būtu jāsēž gados daudz vecākam cilvēkam, jo liekas, ka tik daudz es paspējusi. Jā. Nē. Nu, jā, tā ir, nu, tāpēc, ka intensīvi dzīvo, bet es mēģinu tāpēc tā ļoti mierīgāk, tāpēc es esmu Sabelē. Es mēģinu mierīgāk dzīvo. Un tā. Nu, cik nu man izdodās, ņemot vērā, ka tas bija tikko Brazīlija. Noslēgumā es varētu beigt arī ar Sabiles bibliotēkas jautājumu. Mm-hmm. Viņas grib zināt, vai Sabile būs tā vieta, kur tu tomēr atgriezīsies? Dieviņš varbūt zina, bet man liekas arī viņam ir tā, nu Ieva, kur tad tu gribi tur būt? Mm-hmm. Un kad arī viņam būs kāds pārsteigums, bet Sabile vienmēr nu, ir tāda mana sirds pilsēta. Jā, nu, man saknes nāk no turienes un vienmēr ir. Manas Maronkols un ir foršie Sabiles cilvēki, un viņi, nu, es arī viņus jūtu kā ģimene. Jā, tāpēc es ceru, ka man izdosies iedzīvoties, ka man uzradīsies, nezinu, kāds labais draugs projekts vai kaut kāds notikums, kas man tur pieturēs ilgāk. Jā, bet visiem citiem, kas vēl nezinu, kur dzīvot, es teiktu, nu, Sabile ir tā vieta, kur dzīvot, tur ir viss. Tur tiešām ir viss, tur ir kultūra, sports, notikumi, izklaides un no rītiem šeit tad zeis skriet un tur tā kā Šveices skati. Un tad es draugiem sūtu ziņas, es esmu Šveicē, viņa kur tad? Es saku, nu labi, Sabilē. Un tā, bet pēc skatiem tā ir tā kā Šveica. Ļoti, ļoti skaista vieta, superīga vieta. Tā kā jāapdzīvo, jādara un viss tur notiek. Visas iespējas un tā arī bija Rozīnamiņa. Tikai tāpēc, ka cilvēki teica, jā, daram, un visi saslēdzās, jo Rozīnamiņš nav mana lieta, tad ir īstenībā sabilnieka lieta. Es tikai tur, nu, tur pieskatu, bet visi to dara sabilnieki. Un tā ir ar visām citām idejām. Visi, kas jebko grib darīt, tā ir vieta Sabilē. Tur ir visi to var uztaisīt. Un tā. Un paldies, ka tu atnāci ciemos mūsu dzeltenajā virtuvē, jā. Un lai tev ļoti košs 2018. gads. Paldies. Un es ceru.
tāpat kā Sabiles bibliotēka. Es ceru, ka mēs vēl Sabilē tiksimies. Jā, vai kaut kur citur.